you're leading the championship, yeah, I'm leading the championship, but we're only halfway. Anything could ruin your chances like that. So for me, if you want to be a winner, you have to have the eye of the tiger, the killer instinct. At this point, if you make a mistake and you've already had a bad result, it's over. Esmu Mārtiņš Sesks, autosportists, un es piedalos pasaules junioru čempionāta autorallijā. Kā tas notiek? It's the final day in Tartu. Just six stages until we find out who is going to be the fastest junior on the Estonian roads. Sami Pajari is 38 seconds in the lead, but Martin Kocsi, John Armstrong, and last year's winner Mārtiņš Sesks are separated by just 6 seconds. Each of them need to show their best to get on the podium and add points to their championship standings. Tas ir divām aizbēlēs? Rokam ir divas. Es nezinu, ja viņš tur tagad kaut ko maina, bet nē, man liekas. Es nezinu, kas tu koči ir. Es neredzēju. I think rallying is good for the small countries in a way because, yeah, okay, you need support and sponsors and partners, but it really does, a lot of it depends on talent, and Oitanak is a really good example. He's actually from Saaremaa, which is an even smaller island off Estonia. Elvin Evans is Welsh. I think it actually helps being from a smaller country in a way because we've really got to fight for it. People from smaller countries don't have it as easy as we've got it in England, and I think that actually does help in the long run. There's a lot of pride on the line. You know, Mārtiņš was the first ever Latvian to win a Junior WRC event, which I still talk about now because it's massive. For Latvia, for Mārtiņš, for the championship. Drivers are going out of the service park and everyone is ready to show their maximum today. Sess takes the 21st stage and he's closing the gap, who is in third place. John Armstrong holds second and Sami Pajari still looks safe in first position. Tie pēdējie posmi ir bijuši tādi, kur vairāk sanāk cīņa pašam ar sevi. Ne tik daudz, kā varbūt cīņa ar to, ka pierādīt, ka es esmu labākais un ātrākais tajā brīdī. Grej
taisais 1 uz 10, labo 2 mīnus vēls negriez traplīnā, 120. Labais 1 traplīns 30, labais 1 turā. 10, kreisais 2, 60. It looks like Sesks has some damage. He's losing a lot of time in stage 22. He needs to show a phenomenal speed in the last two stages to get on the podium. Labais 1 mīnus trampolīnā, uz 10 kreiso 2 mazvēls. Sesks takes stage 23 and closes the gap between Martin Kocci, who's in third. Just one stage remains. Kreisais 5 vēl sas. Labais 2, 20. Kreisais 4 mīnus, labais 1 negriez, 30. Labais 5 mīnus īs, 30. Kreisais 7. 50. It looks like Martin Kocci has suffered damage and will retire just 3 kilometers before the finish line. Sesks takes the last stage win and moves up to third position. Martin, congratulations. Drama on the final stage. Martin getting stuck on stage. What are your thoughts? Well, today was so crazy. We managed to put the top times when we didn't have any mistakes. At the first stage, I bent the steering. Again, on second time on that stage, we lost the power steering. Yeah, and before this one was 8 seconds until the place where Kocci was, I was pushing like mad there. How important is this third position? Have you done the maths now with the championship? What does it look like now? I haven't. Basically, this rally was so hard for me, for everyone in my team. Starting really down mentally on myself and building up again and back on the top time. So it was a real roller coaster. Nekas labs nebija. Nebija tādā ziņā, ka gala rezultāts nebija labs. Labais bija tas, kad ekipāžs spēja saņemties rallī otrajā daļā un parādīt labākos, ātrākos laikus, bet ar to nepietika, lai uzvarētu to rallī. Viņš parādījām, ka var normāli uzgāzt. Tad jā, pēdējā ātruma posmā uz 3 km mēs jau bijām 13 sekundes priekšā. Protams, tad pēc tam, kad ieraudzīja to, kad Kocci apstājies, tad jau tā, kad ritīgi nomet tempu, tā, kad vienkārši pārbrauciena režīmā braukt. Es nezinu, varbūt, ja būtu tā turpināts gāzt, labi. Un tur trīs iespējas, vai mēs kaut ko salaust, un mēs apgāztos. Jo nu bija tuvi jau divreiz tajā 23 km. Nu, vai nu tad moši varēja? Labi, tie nav, tur sanāca baigi daudz. Labi, 39 bijām 8. Nē, labi, ir labi, tā kā ir. Nē, nu vēl jau dūlāk var tā kā Lukiņuks. Viņi arī vinēja ar to visu. Tāpatās. Vienkārši nenormāli. After a dramatic week in Estonia, Sami Pajari takes his first ever Junior WRC victory and moves up to first in the championship, passing Mārtiņš Sesks. Joprojām viss bija ļoti labi tādā kopvērtējuma ziņā, jo junioriem punktu skaitīšanas sistēma ir komplicēta un sarežģīta. Nav ar to, ka tu esi trešais, nebūtu nav viss slikti. Ja tu esi spējis uzvarēt ātruma posmas, tad tu esi savācis papildus punktus, kuri noteikti noderēs čempionātam. Pirmais būs noteikti. Labas gāties pagulēt. Kaut kur varbūt pāris dienas aizbraukt, kaut ko smuku paskatīties dabā.
Igaunijā? Es neesmu Igaunijā, bet kaut kur varētu, labi, it kā jūs pie jūras dzīvē, bet varētu kaut kur pie ūdens. Es aizbraukšu mājās, uzkāpšu uz lielo moci un aizbraukšu kāds divas dienas. Čiekšbūtņā pie. Pagāzēt. Now drivers have 4 weeks to prepare for the next round of Junior WRC on Ypres Rally Belgium. Mani sauc Renārs Francis. Esmu aktīvs sportā vēl līdz šim brīdim un no domāju no kādiem 12 gadiem. Šobrīd esmu stūrmanis. Autosportā es esmu, no man vēl tiesības nebija. Tas ir varētu būt kaut kāds 16, 17 gadi. Šobrīd man 42. Par stūrmanēšanas lietu notiek, man ir viens cilvēks iemācījis, tas ir tēvs. Tēvs ir bijis visu mūžu arī stūrmanis Mārtiņa tēvam. Ar to arī es sāku. Kā liekas, tu dzīvo pie jūras un visu laiku vajadzētu izbaudīt un ņemt visu to, ko jūra dod, bet pagājušajā gadā es biju, man liekas, divas, trīs reizes vispār peldēt. Tā kā, labi, šogad ir sanācis vairāk, bet tā pirms tam tiešām tā jūra tā, ka baiga pierod un aizmirstās. Draugiem diezgan bieži uzspēlējam kaut volejbolu. Volejbola tagad arī tenis. Tenis pirmo reizi par šogad spēlē. Mēs tā cenšamies divreiz nedēļā. Tā jau labi sanāk. Tāds foršs papildinājums tajā treniņu programmē arī. Es teicu, ka vārds sanāk. Tur vienkārši tā es neatceries, kur bija kādreiz, kad mēs braucām. Tur tā ir iekšmalā baigi daudz dubļi, arī pēc. Šitas vislabākais ir vecina cilvēki. Satur muguru kopā. Atbraucot mājās, noteikti, ka tas pirmais ir varbūt pēc visu tā garā ceļa varbūt izbrauc no sākuma ar šito. Tas ir vieglāks process un izvējojos. Un otrs ir noteikti, ka motokross, jo no motokrossā es esmu no 12 gadiem. Šobrīd es uzskatu, ka es esmu priekš savu, priekš sevus, priekš vizināšanas iebraucies diezgan normāli. Tā jā. Apģerbēsim. Iesildās tev vien noguris. Lieta priekš rallī, es uzskatu, ir vispār viens no labākiem sagatavošanās procesiem, jo motokrass tev iemāc redzēt ceļu, fiziskā sagatavotība tur ir tāda, ka ja tu vari nobraukt 20 minūtes plus 2 apaļi, tad tu esi stiprs. ja es to varu izdarīt, es varu droši braukt uz pasaules čempionātu rallijā, es zinu, ka man spēka pietiks. Fiziskais jebkurā variantā tur ir ļoti atkarīgs no tās sezonas. Pirmkārt, gan no tās sportiskās, gan no tā arī kāds laiks Liepājā. Jo ir tā, ka cits reizes ir, cits vasaras, man liekas, bijis tā, ka baigi daudz dienas vai kaut kas. Otrkārt, es baigi forši palīdz atslēgties. Aizēju ar draugiem uzspēlēt tur kaut kas tās sarunas pilnīgi tur ārpus sporta. Tiešām var tā izbaudīt to brīvo laiku. Uz tavu rokas vēktur. Es, kad braucu māju no motokrass treniņa, tad es esmu septītajās debesīs, kad, jo
tu esi izlādējies, tu esi atpūties, tu esi, nezinu, galvas salicis vietā. Un, protams, nevajag pārspīlēt, zin kā, nu, pirms tur braucot ārā uz sacensībām, mēs tur noteikti, ka kaut kāds, nezinu, 3-4 dienas iepriekš es vairs nebraucu, jo pirmkārt tam ir jādomā par savu veselību arī. Jā. Nu, sēd. Šis ir mans ritīgais. 11 gadi jau puikam. Un pirmās dienas mums šeit. Nu, ne? Sanāk tajā Beļģijā. Vispār man valsts un kaut kā sanāk, ka vajag bija sūdīgi atrast kaut ko tuvumā. Bet labi, pusi stundi jābrauc, tas nav slikti. Lai vienkārši izgulēties un lai nav kaut kādā tur baigā centrā, lai bišķiņ klusums ir. Lai kur mašīnu nolikt un lai brokastis normāls ir. Un cik tev viegli ir adaptēties jaunā vietā? Pilnīgi vienalga. Tur tā, ka man nemaina kur gulēs, bet es saku, ar to rāliju tik ļoti pierasts. Ir vienkārši jādzīvo tur, kur jādzīvo, tāpēc tur mums kā rāliju braucējiem tur baigas neko tur nemaina vairāk. Ir bijis tā, ka kodos tur viesnīcās laukos, kas ir tur tā kā gan arī mēs Lietuvā palikām principā tādā dārza mājiņā pie viena onkolīša. Bet viņš kaut rītīgi foršu uzņēma, viņš tur vēl tirgoja savu medu, mēs vēl tur medu izpirkām viņam visu un tas bija tāds. Sarak satājas to maršrutu, kur mums jābrauc ir, un vienkārši pierakstu kādā secībā un rītie maršruti iesūtīti, lai saprastu savādāk. Viss tās īziņas sakrīt čupā, tad neko vairs nevar saprast, kur tur kas ir. Šitas rallijas mums ir, man kā stūrni vispār ir, jo nav nekādas leģendas pierakstu. Ir tikai kartas, kurās ir grūti kaut ko saprast, pēc kurām tiešām nekur īsti nevar aizbraukt piegatavoties, lai nebūtu tā, ka mēs kavējam laiku, vienkārši sēžot un meklējot, kur jābrauc. Šitie ir no rīta reakcijas treniņiem, blēs podsaucamie, no rīta gaismiņas, tur pasist. Tad nobrauk, par kuram, protams, viss ekipējums. Visi tur dzeramie vitamīni un tā tālāk. Un viss, un kaut kāds drēbīts. Baigi jau neko, jo ja viss notiek labi, tad tāpatās mēs staigājam visu laiku kombinzonos. Ja vairs nav vajadzīgs kombinzons, tad tas baigi neko labi nenozīmē, tāpēc jā, visu laiku cenšamies, lai ir kombinzons un tā tālāk. Tā pirmā diena vispār mums ir vakarā pa tums, un tur, ja jāsāk kaut kas ir meklē, tad tas jau stipri apgrūt no šie. Vajag tā, lai var aizbraukt izdarīt un braukt apakaļ, jo tas ir 2,5 stundas no mūsu dzīves vietas. Miegs šajā reizē ir diezgan svarīgs. Es eju projām, te tikai stūrmeņi, es te neiedaros vispār. Ko tu darīsi? Es nezinu, iešu kaut kā pastāvēt. Es vēlāk atnākšu pie mums. Ok. Well, nothing. As we did in Estonia, I'd like to make this briefing more, you know, friendly and more open to question and answer and from either side, my side. I believe this rally for you, it isn't a very easy task because starting from the recce and to the rally and regulation and this, where the organizer, as we were discussing before, the organizer is facing difficult times and it's not very easy for them either. So I believe I would expect from your side, I mean from co-drivers, a very challenge, a very high challenge already.
Mārtiņš Sesks sits second in the championship and was leading until Estonia. In Estonia, he struggled for pace. In order to lead the championship after Ypres, he needs to be on it straight away. Thank you.